Sveiciens jūs mājās! Mani sauc Dace. Mani Miks. Un šodien mēs dejosim balsi, ko atrādējo Zemgalvēs, pilsētas salonos, večerīgās un godos te kādos citos ģimenes svētkos. Es jau dejoju sen. Un es pat pabeigusi jau dejas pedagoģiju ar maģistra grādu. Bet es dejoju kopš 2018. Gada, tātad Latvijas simtgades, un tie būs tikai šobrīd divi gadi. Nu, bet tas nozīmē, ka neko neesi nokavējis. Var dejot jebkurā vecumā sākt var dejot. Jo dejosi balsi uzlūdz kungi! Valšu pielicienas solis – sāksim. Sāksim, tas nozīmē solis klāt, solis klāt, solis klāt, solis klāt. Mēģinās sāks ar labo kāju, kvišu ar kreiso kāju. Un dīram, dam, dai, dī, dī, dam, dā, dam, dai, ram, dai, dā. Saskarās kopā. Nu, mēģinām. No sākuma uz vietas.
bezgrieziena un tīsūs klātam tādā darīgā un dīram gaidā. Iešūkosimies uz priekšu un atpakaļ, mēķinu sākot ar labo kārtu, tieši ar kreiso tieši tāpat, un seši griezieni uz vietas. Un tīk viens, tam, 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 un griežamies tam, tā, tam, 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 uz vietas tīram un palma. Valša pielicienas solis pārī valša apvērienā 10 virzienā. Kombinācija pušā ar 4 soļiem virzienīs uz priekšu, ar 4 apvēžamies. Un tīram, tam, tāram, tīram, tam, tāram, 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 tīram, tagad četri soļus priekšu.
reizes. Un viens tam divi, tam trīs, tam četri. Un atpakaļ. Viens tam divi, tam trīs, tam četri. Uz priekšu divi, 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 divi. Pakaļam, divi, divi. Valša pilciena solis. Valša apvērienā, virzienā, desceļu virzienā un atpakaļ. Mēģinās sāks ar labo kārā, skokai klišai priesotas priekšu. Un tā astotas reizes. Un viens tam divi, tam trīs, tam četri, pieci, seši, tam septi un atpakaļ. Viens tam divi, tam trīs, tam četri, pieci, seši, tam septi un atpakaļ. Tas pats, bet četras reizes uz priekšu, četras reizes atpakaļ. Viens tam divi, tam trīs, tam četri. Viens tam divi, tam trīs, un četri. Viens tam divi, tam trīs, tam četri. Viens tam divi, tam trīs, tam četri. Valša pielicienas solis, bet nu jau dejosim pāri. Vaļējais apkārīns ar nesadotējām rokām. Tās pašas kombinācijas. Iešūkosimies viens divi un griezīsimies. Sešas reizes pa labi, un tā divas reizes. Mēģinās sāk labo kārtu priekšu, puiši ar kreiso atpakaļ. Un tā viens, tā tā divi, un pa labi, tam tam, taram, taigā, tam, divam, un vēl pēc. Divam, taigā, tam, divam, tam, taram, divam, divam, tam, tam. Tagad tas pats pa kreisi. Un taram, divam, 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 tam. Un tagad valša apvērienā vienu reizi griezīsimies pa labi un otrais pa kreisi. Un tīram, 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 un pa kreisi, tīram, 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 tīram. Valša solis. Valša solis ir šāds, ko tautā dejoja, ir vienkārši. Viens, divi, trīs, viens, divi, trīs. Izpildām visus solīšus. Visus smalkos solīšus. Viens, divi, trīs, viens, divi, trīs. Nu, mēģinām kopā. Mēģinās sāk ar labo kāru, puiši ar kreiso kāru. Un viens, divi, trīs, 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 viens, trīs, viens, divi, trīs, viens, divi, trīs, divi, ļoti labi, un tagad vienreiz pa labi, un otrreiz pa kreisi. Un
palavi. Mēs iešūkosimies 4 reizes un ar 4 balšu solīšiem atgriezīsimies palavi. Tā 2 reizes. Un 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Griežamies palavi, tam, tam, tā, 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 tā. Un turpinām griezienu pa kreisi. 4 reizes iešūkojamies un griezienas pa kreisi. Mēģinies sāk ar labo kārtu, viņš ir kreisi. Un 1, 2, 3, tam, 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 iešūkojamies. Un pa kreisi, tī, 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 tam, tā, tā. Un uz vietas, tī, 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 tī. Un pa kreisi, tī, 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 tam, pam, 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 pam. Ļoti labi. Un turpinājumā pamēģināsim, iešūkosimies. Un vienreiz pa labi, un otrais pa kreisi. Un tā 2 reizes. Un 1, 2, 3, 2, tam, tā. Oh!
rokas. Un viens un divi un griežamies un divi. Rīdīni un zem rokas tīrā. Un iešķipojamies un divi. Rīdīni un zem rokas tīrā. Viens un divi un griežamies un divi. Rīdīni un zem rokas tīrā. Viens un divi. Un vēlreiz tīkam, griežamies, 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 griežamies.
diviem iešūpojamies, ar četriem apgriežamies un ar diviem soļiem puses izgriež meitenes zem rokas. Trešo soli pret nākošo sienu un ceturto pret ceturto sienu.
Valša sūks, valša apvērienā, ar četriem soļiem mēs iešūkosimies un ar četriem pamvēzīsimies. Un tagad gan mums jāievēro punkti. Četri punkti. Mērķi es sāku labo kāds priekšu, puiši ar kreiso atpakaļ. Un viens, un divi, un trīs, un četri, un viens, un divi, un trīs, un četri. Iešūkojamies divi, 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 viens, un divi, un trīs, un vēlreiz. Un viens, divi, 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 viens, un divi, un trīs, un četri. Thank you.
paši soli, griezieni pa labi kungiem, sākot ar preso kāju atpakaļ, bet desceļa virsienā. Un viens, div, trīs, div, trīs, četri, pieci, seši, septi, un vēl viss pats. Viens, div, trīs, daš, tīs, tīs, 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 daš, tīs, tīs. Valša solis, valša aptaļinā, griezienis labais pārīgu. Puiši sāka griezot kāju atpakaļ, meitenis ir labos priekš. Un viens, div, trīs, trīs, četri, pieci, seši, septi, astri galvēs. Viens, trīs, pieci, trīs, viens, div, trīs, pieci, trīs, viens, div, trīs, pieci, trīs. Paldies! Un pirmais solis ir atkarīgs no mūzikas stempa. Jo ātrāk stems mūzikai, jo solis būs īsāks. Thank you.